Sveiciens visiem! EHR raidījumā vāram hitu sadarbība ar Hesburgeru. Un šogad Hesburger atzīmē 20 gadu jubileju. Tāpēc visus savus viesus manā muzikālajā virtuvē es cienāšu ar īpašo Hesburger torti. Un šodien pie manīm ciemos ir neviens cits kā Patriša. Mēs personīgi neesam bijuši pazīstami, pat es tā brīnos, jo tik daudz ir visādi muzikas festivāli, klubi un tā tālāk, backstage'os jau viens otru satiek, bet kaut kā nesanāca. Bet man prieks, ka varēšu tevīm tuvāk iepazīties savā virtuvē muzikālajā. Yes, apusei prieks un paldies, ka sagaidi ar kūkām un kafiju. Un tev ļoti paveicies, jo šogad mums Hesburgers atzīmē 20 gadu jubileju un maniem viesiem ir sagādājis īpašo svētku torti, yes, kurā ir maz cukura un viņa ir ļoti garšīga. Pa Hesburgeru pastāstīšu tev nedaudz vēlāk un arī visiem skatītājiem, bet man gribās iepazīt tevi ātrāk, kas man interesē, ja? Nu, aizies. Cik tev gadi? Nu, labs jautājums, no kuras īstenībā nekad baigi nekaunos, jo man liekas, ka tas vecums arī, zinā, parasti visiem ir tā atbilde, ok, Dievs, nu tas taču nepieklājīgi prasīt ir vecumu kādam vai sievietēm. Tāpēc es uzreiz bliezu pat taisno. O, cik tev gadi ir vērts tālāk runāt vai nē? Man parasti interesē cilvēkam paprasīt pretī, cik viņš man dotu, tāpēc, ka es nosaucu cirēju savu vecumu un cilvēkam ir vainu šoks, vainu tieši, es nezinu, vispār nesaprotams tās emocijas, bet man ir 22. Ideāli, pat 2 gadu vecāk nekā Hesburgers. No! Ha-ha-ha! Jā, un mēģinot saprast, nu, kā es tevi iepazinu, es dzirdēju, es reti klausos latviešu mūziku, bet kaut kā es par rādio sadzirdēju tavu pirmo dziesmu. Jā. Esmu tā, saucās, jā? Pareizi? Es varu būt tā. Varu būt tā. Es klausījos kaut kādā radiostacijā viņa bija, un es biju baigi pārsteigts par produkšanu, nu kā uztaisīts muzons, un kā viņš gāja kopā ar tavu balsi. Jo jā, latviešu dziedātājiem tās balses nu, gandrīz ir līdzīgas, nu savā ziņā. Un tavā bija kaut kas tāds, nu tas... Nu, tāds floviņš, kuru Latvijā maz dzird, un tāpēc man tā... Man ir ļoti wow. Grūti komentēt, jo es pati, es godīgi sakot, tieši nesen atzīmēju pirmkārt to, ka šai dziesmai nu, jau ir 3 miljoni skatījumu YouTube, kas priekš manis, arī manā šī brīža vecumā, nu, tas ir, es domāju, ka pēc un vispār, kas tajā dziesmā ir nu, tieši tas īpašais moments, kas cilvēks ir tā, ievilcis viņā, un ka gribas klausīties vēl un vēl un atkārtot, skatīties to pašu iespējams videoklipu, jo tas videoklips ir pavisam vienkārši. Tā bija kā tāda pirmā iepazīšanās īstenībā savā veidā ar mani un ar cilvēkiem šeit Latvijā. Es tieši vakardien aizvakar par to domāju, kas tajā dziesmā cilvēkiem tik ļoti patīk, bet varbūt redz, kur arī ir viens tas moments, nu, ko tu saki. Man kā klausītājiem, kurš neklausās tādu nu, stilu mūziku varbūt, jā, bet es tur saklausīju to nu, modernizēto vai kaut kādu starptautisko skanējumu, un pēc tam jau es tā painteresējos tur, cik es sapratu, ir kaut kādi producenti no ārvalstīm pielikuši savu pirkstu un kaut kā to izmainījuši laikam to skanējumu. Jā, tā noteikti ir, un šo dziesmu producēja somu producents Erka, un jā, man ir milzīgs prieks, ka tās sanāca un izdevās, un godīgi sakot, no... Jā, es vēl aizvien domāju un fantazēju bieži vien, kas ir tajā dziesmā tieši tas, kā saka, zini, tā e-viela. Nu, ir vēl viena kas lieta. Kas ir tā e-viela? Ir vēl viena lieta, jo, es... zini kā, īstenībā 2019. Gads jau bija diezgan moderni gabali arī mums ienākuši radiostacijās no citiem māksliniekiem. Nebūtu nav tā, ka es biju pēkšņi tur vienīgā ar blīkšķi, bams un pēkšņi kaut kas mistiski jauns. Nu, nē, arī pasaulē skanēja tāda tipa mūzika līdz ar to. Jā, varbūt tas moments, ka tiešām es biju jauns. Mākslinieks, pirmais mākslinieks, kurš Latvijā it kā parakstīs līgumu ar leiblu, kas arī nebija laikam tāds mazs aspekts īstenībā šajā visā, bet es varu būt tā pavisam vienkārši skanējums. Nu, vispār sen jau balss ir mainījusies un es paklausījos pats to dziesmu, nesen nāk smieklu bišķi. Nē, pa balss runājot arī, nu, piemēram, es saku, es tās sēžu kaut kur mašīnā pie sarkanās gaismas kaut kā korķis aizdomājies. Un tāda balsiņa man saka, es varu būt tā. Un tev galvā, kas tā pa persona, kas tā pa būtība, kas man tā varētu pateikt? Es, piemēram, arī pat citreiz klausos radio un paklausos, kas skan radio stacijās. Un ir mākslinieki, kuriem tiešām ir ļoti
īpatnējas un atšķirīgas unikālas balsis, balss tembrs, kurus uzreiz tu vari tiešām atpazīt. Nu, es ceru, ka man balss arī ir kaut kādā ziņā varbūt bišķiņ atšķirīga un nav tā, ka tur ir grūti varbūt atšķirt no kāda cita, es ceru. Bet noteikti mums Latvijā ir izplatīts bišķiņ tas nazālais dziedājums un man liekas, ka tas nāk mums no tās pat tās folk puses. Tāpēc tu pieminēji, tu klausies radio, es nepazīstot tevi, man bija grūti sagatavot šodienai tavu materiālu īsti, jo nu, gribas jau tu, lai arī kaut ko atpazīsti. Kādu mūziku tu ikdienā klausies? Tu superhits radio vai EHR vai latviešu hitus, kas ir tas? Vai tu staigā pa radiostacijām un kaut kā pēc garstāvokļa sev uztier? Es klausos aplikācijās mūziku. Kuru man patīk. Es tās radiostacijas, man liekas, reāli tikai un vienīgi paspēju paklausīties braucot mašīnā, un tas ir arī diezgan īstenībā. Jā, bet tas žanrs apmēram, vecāka ļoti mūzika dažāds, jaunāka. Ļoti dažāds, tāpēc, ka man patīk daudzpusība, man patīk arī rakstot savas dziesmas, kaut ko apvienot, katru reizi top kaut kas savādāks, kādu reizi gribas kaut ko roķīgāk, kādu reizi gribas kaut ko popsīgāk, kādu reizi gribas vispār kaut ko vairāk džeza manierē un tā tālāk. Un man patīk tā daudzpusība, man patīk, ka mēs varam strādāt un kombinēt kaut ko vispār kopā, bet es uzaugu ar 80. 90. Mūziku, kas ir amerikāņu, krievu, un tad ar laiku mācoties skolā mani ļoti, ļoti ievilka arī tāda 80. 90. Rokmūzika smagā, visi vecie labie gabali un labās grupas, kuras, es domāju, zinās arī tavi vienaudži, sākot no Soud un tā tālāk. Kā ir tev ir tagad tas tāds laiks, ka varētu iet uz ballītēm, uz diskotēkām? Tādas arī apmeklē, vai tas nav priekš Vispār nē. Vispār nē. Man jo agrāk cilvēks smēlās, vismaz kaut kāda gauma izvērtās, ka tu iefiltrējies vienā kompānijā, otrā. Un tā. Es neesmu absolūti ballīšu tusiņu cilvēks. Man patīk paballēties, ja to tā var saukt savā cilvēku lokā. Jā, man kaut kā patīk tā. Tādā mierā, un kur tu tiešām vari justies arī brīvi un tiešām atlaist to atsperi. Bet ar cilvēkiem, ar kuriem tev ir savstarpēji ļoti liela uzticība, jo strādājot šādā industrijā, tā uzticība tiešām ir tas, laikam, par ko nāks, arvien biežāk un biežāk aizdomāties. Jā. Kā redz, man te nav kastroļi un šķīvi. Bet tāds labs, liels grills tev ir. Jā, jā, uz šo te mēs vāram visu kaut ko un klausamies. Nav noslēpums, ka jaunas dziesmas tiek veidotas no vecākām un otrādi. Jaunās dziesmās paņem kaut kādu ideju no vecām. Un mēs te gluži kā tādi detektīvi ar viesiem mēģinam saprast, vai ir kaut kas dzirdēts vai kaut ko atpazīst. Un tādā veidā mēs pavadam foršu laiku. Tā kā es tev atskaņošu vienu no skaņdarbiem, un tu man mēģināsi pateikt, vai tu esi kaut ko sadzirdējis, vai tev liekas līdzīgs kādai dziesmai, un tādā veidā viņa mēs būs nonāksim. Kaut kāda tāda, ka viņa nevar saprast? Man ir, nē, man ir īstenībā, tāpēc es jau pielāgojies, man negribas tev mocīt un nostādīt tā, ka, nu, ko tu man te liec, es tev nelikšu tādu mūziku, ko, nu, tāpēc jau es prasīju sākumā, kādu mūziku tev patīk, un mēģināšu sataustīt, bet jebkurā gadījumā tā būs populāra mūzika, okay. Kas ir, nu, tā kā, globālē, ja? Bet no kurienes viņi cēlusies, tur, protams, tas vienmēr ir interesants, vai tur var saklausīt. Ko tu teiksi, piemēram, par šo, ka tu dzirdi? Smuks klavieris! Kāds smuks spēlē tās klavieris? Nezinu, kāpēc man pirmais iešāvās prātā Eltons Džons, tas ir pirmais, kāpēc? Tāpēc, ka man uzreiz asociācija zina klavieris, kas skan, ka viņš sēž pie klavierē un tu spēlē. Tu spēlē klavieris? Nē. Varbūt melodiju pamēģini saklausīt. Nav, jā? Labi, viss kārtībā. Tumšu bildi. Es tev parādīšu, kas no šīs te melodijas bija tālāk. Un tagad jāatskaidrs. Šitas ir dzirdēts kaut kur, jā? Ir, jā. Un vai zini, kas tas ir pa izpildītājā? Tas ir tāds, ka piedziedājums uz tās melodijas. Es tikai zinu, ka man liekas, tur bija kaut kāds, es nezinu, sigala, bet es arī šaubot. Ļoti. Nē, tu ļoti, jo tu jau tēmēji tālāk, es tev gribēju tieši pastāstīt. Tātad šis bija Kanye West dziesma. Jā. Viņu varbūt tu varēji nezināt, bet tas piedziedājums tieši tika paņemts jau pēc tam, ko tu tikko pateici. Un jau šādā versijā, jau uz drum and bass, jā?
Tā kā kas mums te notika? Mums pirmais tas klavieru melodija bija no 1977. Gada. Hey. Un tad šo te izpildītāju sadzirdēja Kanye West, kurš ir ļoti izmanto savos skaņdarbos samplus, tieši no 70. Gada mūzikas un mēģina ielikt savos, bet lūk no tā, ko izveidoja Kanye West, šo te melodiju piedziedājumu paņēma jau 2014. Gadā Sigma, tāds producents. Sigma? Jā. Bija ļoti līdzīga. Sigala. Kurš bija Sigala? Sigala, nu, bija cits producents. Vēl viens ir, jā. Jā. Sigala vairāk tādu house mūziku spēlē. Sigma. Jā. Sigma vairāk ir drum and bass DJs. Tā kā, nu, lūk, kā mēs izgājām no tāds klavieru mūzikas uz drum and bassam. Jā, nē, tas ir ritīgi forši, ka cilvēki izmanto kaut kādas vecākas arī dziesmas, un, man liekas, tā kā piešķir arī viņām tādu nozīmīgumu, un varbūt pat viņas popularizē vairāk arī tā kā jau pēc dekādēm, vai ne, vai citā gadsimtā. Jā, un tagad, nu, šito gan man tā liekas, tu varbūt ne uzreiz, bet es tev... Bet Kanye West, es neklausos vispār, neesmu baigi klausījusies līdz ar to, man tā kā... Nav tavs lauciņš. Nē. Labi. Paskatāmies, kā tev iesa šito... Fak, Dievs! Tāda laba western filma, kaut kāda old school, zini? Uz western tev liek? Man, ir no tā kā filmas, bet vairāk tas... Nu, vai no otrāda autrums. Tas tāds indiešu man atkal liekas, tāds Bollywood, ne? O, jā, jā, īstībā. Bet tas sākumiņš tev neko nu, neatgādināja, tur tāds sākums. Neko pilnīgi. Labi, es tev pamēģināšu nospēlēt, es samazināšu tempu un pamēģināšu no fragmentiņiem, kā viņš varbūt tad to atpazīs. Ok, viss skaidrs jau. Nu jā, jā. Kas tas ir? Britney Spears Toxics, jā, bet... Ja tu mums liec pilnīgi tā kā to pirmo, vispār nemaz neaizdomājos. Jā. Tāpēc nu, mēs arī parādām skatītājiem, ka tur pilnīgi tur var divas sekundītes uzlikt uz cilpu, nomainīt tempu un sačopot saucamais. Jā. Tā kā tas ir ļoti interesanti, kad šādi te izliek. Jā, šito tu zini, jā? Tas ir tas, nu, kas tu klausījusies esi? Nē, speciāli nē. Tīri varbūt kaut kādas iedvesmas vai... Jā, un ir sanācis dziedāt korporatīvajos pasākumos, kur prasa kaut kādas citreiz konkrētas dziesmas. Tu coverus dzied arī, jā? Baigi nē, bet ir citreiz, kur vajag, kur cilvēks paprasa, un tad for fun, jā, šitā dziesma ir dziedāta, jā. Ir dziedāta, un tad jau tu zinās, kurš gads apmēram tas varētu būt? Precīzi nezināšu, 2000 laikam. Nedomājies, dziesmai jau ir 21 gads. Nu jā. Tā kā... Šī Britney Spears 2003, bet tas pirmais bija, jā, tas bija no indiešu tādas apvienības no 1981. Gada, tā kā, nu, tāda Bollywoods filma, un kāds producents saklausīja, ka varētu kādu hitu uzbliest. Jā, nu, tā, par Hesburger es tev gribu izstāstīt, vai tu zini, kā ir cēlies Hesburger? Un kur viņš ir cēlies? Somijā, un tas stāsts ir ļoti interesants. 1966. Gadā tādu grillu kioskiņu uztaisīja viens vīrietis, kuru sauca Heiki, bet sabiedrībā viņu mēdz dēvēt par Hesu. Un tad pienāca 1980. Gads, bija pirmais Hesburger restorāns, tātad Hesburger, vienkārši sakot, nu, tā kā adoptēt šis te vārds. Ja tu atvērtu savu burgeru, tad viņš arī kaut kāds puses tavs vārds būtu. Patburger? Šiša burger. Jā, nu tā kā tika izmantots. Es gribētu vēl nu, tevi iepazīt tuvāk. Es kaut kur dzirdēju vai lasīju, vai kāds man teica no kolēģiem, ka tev ir hobijs tamborēt. Tā ir taisnība? Nu, ik pa laikam man uznākas agribas kaut ko, jā, patamborēt, bet nu, vairāk vai mazāk man tomēr patīk gleznot un šo to no māla paveidot. Bet iedomājies situāciju, tev tagad, tu jauna dziedātāja sev nes pasaulē, tev pēkšņi pamana un kādas uzzina, ka tu tamborē. Forš? Un Parīzes modas nedēļai ir viens loks, viena skata brīva, un tev ir iespēja tur savus darbus uztamborēt. Kas tas būtu? Kas būtu par to kolekciju vai kaut kādu aksesuāru vai kaut kāds tēls? Nu, mēs fantazējam tīri.
Es to vairāk esmu darījusi, zini, tādā līmenī tīri, tāpēc, ka man gribējās kaut ko pamēģināt jaunu. Jo man mamma ir ļoti liela rokdarbniece, un viņa ļoti skaisti tamborē. Un, starp citu, manai jaunākajai māsai ir savs uzņēmums un zīmols arī, kur tieši ir viņas radīti tamborēti dažādi dizaini. Tad jau tev būtu jau vesels tīms. Tā kā es aizsūtīju vienkārši savu māsu un visus viņas gatavo jau darbu. Nē, tev jābūt tai personai, tu iedos skices un tev ir tīms, vai ne? Es aizsūtīju savu māsu, jo tas ir viņas īstenībā, zini, tāds tā kā lauciņš. Man tas ir bijis vairāk tiešām for fun tādā Bet tad tu laika. Darītu, kā rādu visās Viktorijas Secret un visās modas. Es dziedātu man māsu. Tu dziedātu, jā, un tur pa mēli staigātu jā, jā. Pie tava bītiņa, vai ne? Tas būtu forši. Tas, lai tā notiek, man arī ir tas ierakstīts, ka tu pārzini vairākas valodas. Ka tu mācījusies vai pārzini, kādas ir, kuras valodas tu zini? Nu tā, stabili es zinu trīs valodas. Tādas tipiskās, kas mums parasti arī ir. Angļu, krievu? Jā. Bet kas tad man ķīniešu rakstīts? Angļu, krievu, latviešu. Un mācoties vidusskolā, es mācījos spāņu valodu un ķīniešu valodu, jā. Vienlaicīgi divas valodas mācījies tāds sarežģīts? Principā sanāk tā, ka 10. Klasē un 11. Klasē es mācījos spāņu valodu, un tad paralēli, jā, 11. Klasē mums sākās vēl tā kā viena iespēja mācīties vēl kādu valodu, es paņēmu ķīniešu valodu, bet man nesanāca baigi ilgi pamācīties, jo es pēc mēneša nomainīju skolu un aizgāju mācīties tālmācībā, bet tajā brīdī, kad es reāli to ķīniešu valodu arī mācījos, sanāk, jā, paralēli tai spāņu valodai vēl. Man ļoti, ļoti patīk vispār austrumu kultūru un tās valodas, jo tajā brīdī mums bija arī kontroldarbi, kur tev ir jāzina hieroglifi, tev ir jāprot skaitīt, tev ir jāpārzina intonācijas, kā viņas aprakstīt, kā parādīt vēl ar žestu tos ciparus, jo viņiem ir, iedomājies, viņiem ir sava tirgus sistēma, kā parādīt cilvēkam, cik ir jāmaksā, nu, teiksim, re, kur tu tirgojies šobrīd, ja, un es atnāku, bet esmu tev pazīstams cilvēks, bet aiz manis stāv cilvēks, kas pirmo reizi nāk pie tevis iepirkties, un man ir atlaide no tevis, un es to zinu, un tu to zini. Bet tā kā tu nedrīkst to skaļi teikt, jo pārējiem jāmaksā ir vairāk, nu tā kā standarta cena. Un tāpēc viņiem bieži vien tirgos ir, tirgojoties ir ties lielās piedurknes tādas platās viņu tērpiem. Un tad tu kā klients ieliec roku tajā piedurknē un viņš parāda ar žestu, tā kā cik tev ir jāmaksā. Un tu tā kā vienīgais tikai tad saproti. Jā, tur tā čičičičik. Jā, tu apšibini, okei, okay, re, kur man jāmaksā, piemēram, tur ir 10. Bet es kā stāvot rindā to redzot, es arī mauktu iekšā. Jā, bet viņš jau varbūt nesaprast, tu zini. Labi, labi, paklau, bet tas, tās valodas tu arī esi, kā dziedātāji būdam, izmantojusi un mēģinājusi arī izdziedāt to spāņu, ķīniešu. Spāņu kaut ko esmu, bet man godīgi sako, kaut kā spāņu valoda nevisai uzrunāja līdz galam beigās. Man tiešām vairāk tā ķīniešu valoda un tās puses valodas. Un tagad arī esmu bijusi divreiz tā izmē un ārprāts, cik man ātri iet vārdi galvā. Es vienkārši pierakstu. Un tad jau viss jau iet jau pa frāzēm, jau varam teikt ar labu Tur jau arī ir intonācija mainās Jā. Uzreiz. Bet uzreiz. Mums kā laikam dziedātājiem, paldies Dievam, tā auss uztrenēta, un tad tu dzirdi visu labi, un tad tu arī vari runāt. Baigi forši. Jā, bet nu, dziedu pašrā latviešu valodā. Kaut ko pratam, tagad gribas vairāk laikam arī angļu valodā. Tīri, tāpēc, ka es zinu, ka ir cilvēki arī Tīri, ārpus Latvijas. Tīri, ka tu vari to izdarīt. Tas ir viens, bet otrs ir arī cilvēki ārpus Latvijas, lai arī varbūt viņi nav super daudz, bet ir tādi, kas gaida un grib un nesaprot latviešu valodu. Mūsdienās ir mākslīgais intelekts, tu ieliec un tev viņš iedzied tavā balsī. Jā, jā bez mūsdien. Bet, nu, jā, ķīniešu valodā es neesmu. Nē, īstenībā vienreiz es esmu gan ķīniešu valodā dziedājis. O, kas atklājās? Es tikko atcerējos. Man bija jādzied Ķīnas vēstniecībā, jo man skola atradās blakus Ķīnas vēstniecībai, un mums bija ansams, un viņam bija kaut kāds pasākums. Bet tas, jā, mums bija jāmācās kaut kāda ķīniešu dziesma. Bet tas arī man bija kaut kāda gada 12. Bet mums bija jādzied ķīniešu valodā. Tev sanāca? Nu jā. Apkārt, bija varbūt, no ja tā bija vēstniecība, tur varbūt trīs saprata Ķīnas pārējā, domāju. Mums bija jāzina no galvas tā dziesma un pareizajās arī jā, visās izloksnēs. Un mums, par cik skolā māca ķīniešu valodu, tad ķīniešu valodas skolotāji nāca pie mums un pareizi mācīja to dziesmu arī dziedāt. Tev ir vēl viena tāda slavena dziesma, Patriša bija šeit. Ja? Tad man tev jautājas, cik vietās un kurās vietās tu ar nagu, lai es ieskrāpēju šo te tekstu vai ar marķieri kaut kur uz skolas nē, sienas. Nē, man ir uzlīmes. Man ir uzlīmes, Patriša. Bet tas kaut kā neaizgāja līdz to, jo tad, kad es biju maziņš skraidīju tur pa
parādz durīm un treptelpām, tur bija visādi vārdi, ka bija šeit un viss ir tā kā, nu, tā kā iegravēts ar naglu kaut kur. Tas ir fine, bet man laikam ir tā kā pārāk liela cieņa pret kaut kādām tādām vietām un lietām. Tas tāpat kā arī to aizrodas kaut kādu, zini, alu. Jā. Nu, tā kā, tas ir dabas objekts, kurš ir tā kā, nezin cik ilgi, nu, simtiem miljoniem, tūkstošiem gadu stāvēs. Bet to jau mums iemācīja mūsu tie, nu, kas jā, zinās pakaļ bieži, mamutiem. Ir bieži, no tā jau tas nāk. Jā, bet bieži vien ir tā kā taču arī, nu, tipa izlikts, ka, nu, labāk būtu, ka jūs nerakstat, lai mēs pēc iespējas ilgāk varētu to alu arī saglabāt, jo viņai bieži vien to virsslēnu sienas, nu, tā kā atjauno, tikai tāpēc, ka cilvēki visi grib ieskrāpēt, iegravēt. Nu, un, ja domās, tev katru reizi viens slānīts ir jānoņem, kas no tās salas paliks, nekas vairs. Mums vairs kultūra pieminekļu nebūs, zini, nav mums vairs tāda objekta. Tā kā es labāk uzlīmēju uzlīmīt kaut kur uz kāda staba, un kāds viņu varbūt kādreiz nākotnē noņems, vienalga, bet es nezinu, man kaut kā liekas, piemēram, jā, arī tagad es atnāku pie jums ieskrāpēt jūsu galdā, pat Riša bija šeit. Nu, tagad jau viss tas ir video dokumentēts, bet, nu, jā, man vienkārši tādi jautājumi radās, kad, nu, man tas tā asociējās ar to, kad ka tur ir kaut bet bērnībā mums bija joks, gan, ja mēs taisījām sleepovers, tad mēs bieži vien tam, kurš es ilgāk gulēju vai visciešākā miegā, mēs uz pēdas rakstījām ar marķieru, te bija trollis. Un tāpēc tad, kad es izlaidu savus zeķes, Patriša bija šeit, tas uzraksts Patriša bija šeit, ir tieši uz pēdas. Ah, okay. Tā kā ar domu, ka tas ir tas, te bija trollis, tāda atsauca tā kā uz bērnību. Tagad es tev piedāvāšu, ja iepriekš bija pāris fragmenti no vecākām dziesmām, ja, nu tad, ka no tām oriģinālām, līdz kā viņas attīstījās vēlāk, tad tagad otrādi. Es tev uzlikšu svaigāku dziesmu, kas būs nu, pēdējo 2-3 gadu laikā izdots, un vai tu saklausi tur kaut ko, kas ir senāk bijis. Ja? Tad paklausamies šo versiju. Šo, man liekas, ļoti daudz zin. Man nezin, kāpēc šī dziesma, es zinu, kāpēc. Man šī dziesma asociējas ar lietu klaipēdus delfināriju. Tāpēc, ka vienmēr tur tajā delfinārijā tieši šī dziesma skanēja, bet tā vecā versija. Tā vecā. Jā. Šitā ir pagājušā gada dziesma, esmu dzirdējusi. Esmu dzirdējusi, bet es nezinu, kas ir izpildītāk. Bet dzirdēt ir, jā? Bet tu saproti, ka viņi ir nākusi no kaut kādas vecākas, jā? Kas ko dziedāt? To, ko tu delfinārijā izdzirdējusi, jā? Jā. Labi, tad droši vien runa ir par šo. Kurš to dziedāja? Ne jau Anmarīš. Šitā, jā? Jā, protams. Jā. Tātad tā iepriekšā bija David Guetta. Un Anne-Marie? Bebe Rex. Jā, tā kā, nu... Nu jā, es viņu neklausos līdz ar to. Viņi ļoti līdzīgi izklausījās. Un Davids Guetta pēdējā laikā ļoti daudz vecās dziesmas atdzīvina. Jā, un ja tā bija pagājušā gada, tad šitā ir 1998. gada. Jā. Bet šo te dziesmu kopumā, šo te sampliņu saucamo motīvu ir paņēmuši vismaz kādu 60 dziesmām. Bet zini, tā dziesma, man liekas, ir tik nodrillēta jau, arī tā vecā versija, vismaz man, nu, vecā, priekš manis, bet... ka man arī tā jaunā versija, es viņu nevarēju vienkārši paklausīties. Ir kā sāk skanēt, es slēdzu ārā, vienkārši, es nevarēju. Man tik bet grūti. Es tev vēl uzlikšu, ka kur izmantojies šis motīvs, kuri kļuva par hītiem, jā? Un varbūt pat sākumā tu nevarēji iedomāties, ka tas ir ņēmts no šitās Eiffel 65. Ir tāds izpildītājs enerģisks arī 2009. gadā. Te... Gan sākumiņš tikai, jā, bet pēc tam tu sadzirdot droši vien arī kaut kur. Nu, ballītēs tu neji, bet nu, ballītēs bija. Jā. Tāda bija tā kā Floraida. OK. Un, bet šito tu varētu zināt. Man liekas, tas baigi līdzinās arī nu, tādam tavam stilam varbūt. Es uzlikšu droši vien uzreiz piedziedājumu. Bija radio hīts īstenībā 2019. gads. Kurš šito dzied? Šo dzied izpildītāji Nea vai Nia, es nezinu, kā pareizi izrunāt. N-E-A vai Ni vai Nea. Tad jau laikam šī versija man vislabāk patīk no visām tām. Jā, bet šeit rekur nav muzikālā partija, bet tā meldiņš tā kā piedziedājumam.
Bet tā, kontrastam... ir arī cita partija vēl, redzi? Jā, jā. Savs pants. Kontrastam es tev uzlikšu vēl tādu, kas, starp citu, arī pagājuši gadu, bet nu pilnīgi citā stilā ir uztaisīts. What language is that? Tas ir new school hip-hops, tāpēc tā nu ir mūsdienās. Un pēc tam pievienojās Nicki Minaj, ir tāds, es dzirdēju gan jau. Jā, bet nu, viss sākums ir no 98. Gada, ja, kad Eiffel 65. Un kaut kā iecienījuši ir visādi mākslinieki, producenti un iepini iekšā. Tik interesanti ir, jā, kā cilvēki arī izvēlas, kuru veco dziesmu, piemēram, izmantot savā. Tagad. Es domāju, tas jau ir tāds producentu rokas. Nu jā, viņš vairāk vai mazāk. Mēģina noteikti. Kaut kā to muzoniņu atnāk, bet mākslinieks tik atnāk, kas tev ir rādi? O, šitas man patīk, viņš pat nezina, no kuriens ir paņemts. Un tad viņš izdod un viņam saka, ko tu nokopēji? Nē, lieliem māksliniekiem jau tomēr, man liekas, viņi zina, ko viņi dara. Un viņi nedrīkst nezināt un nesaprast to, ka viņi izmanto kaut kādu jau esošu dziesmu, kura arī nav maza. Nu, let's be real, viņa tā kā nav bijusi maza, tā arī oriģinālā versija. Viņa ir bijusi diezgan huge. Jā. Jā, bet nu jā, ir dziesmas, kuras nebija nekādīgi pamanītas un pēc tam, un viena no tādām būs arī nākamo, ko es tev uzlikšu. Atkal es tev likšu šī gada versiju, šī gada dziesmu un pastāst, vai tu kaut ko saklausi tur. Patīk vecā versija labāk. Au. Vecā versija? Kas jā, ir vecā Gangsta's versija? Jā, Gangsta's Paradise. Ok. Tur kāds te arī drum and bass viņš aiziet. Tagad ir trendā drum and bass, tāpēc baigi iet uz to. Bet tā tad atpazini Gangsta's Paradise, jā? Jā. Šis. Atceries varbūt izpildītāja? Ot, man ar tiem izpildītājiem ir švakāk. Coolio. Bet kurš gads? Kaut kāds, kurā es vēl nebiju dzimusi. To, ko tev senč klausījās droši vien, jā, 1995. Bet jā. Tas nav oriģinālais. Nu, noteikti, ka nav. Tas nav oriģinālais, un oriģinālais ir šis. Jā. Nu, nevar būt. Nopietni, man likās, ka šis bija joks. Viņam stākums arī ļoti līdzīgs ir, jā, es uzliku to piedzirdēm, bet šis nāk no 76. Un tas ir arī tāds liels mākslinieks, Stevie Wonder, varbūt ir dzirdēts. Nu jā, jā. Un Coolio iedziedāja, un viņiem gāja divu gadu. Divos gadus viņi teica, izdodam, un viņš neļāva. Pilnīgi neļāva, nē. Un, bet pēc tam kaut kā vienojās un ka viņam vajadzēja rupjos vārdus izņemt ārā. Un Grammy balvu uzreiz. Ja domājies tagad šitādā versijā kaut kādu patrišu bija šeit? Mēs līdz tam nonāksim, tas mums arī ir nākamais, nākamā rubrika. Bollywood style. Mēs bišiņā pamainīsim tavu skanējumu. Par to es arī gribu tagad pajautāt. Tātad, nu redzi, daudzi paņem šos te samplus, cits paņem melodiju, cits paņem mūzikas cilpiņu, cits pilnīgi viņu izdara tā, kad nevar atpazīt. Vai tev patīk tas, vai tu nu, to tā kā akceptē un tev ir patīkami dzirdēt, saklausīt jaunās dziesmās kaut kādu senu dziesmu? Man laikam, zin, kas patīk, es tomēr esmu kaut kā, nezinu kāpēc, bet man laikam vairāk patīk, ka kādai dziesmai maina aranžiju, nevis, ka izmanto kādu dziesmu savā dziesmā. Es nezinu, kāpēc man tā ir. Es varbūt varētu izmantot kādu samplu, teiksim, dziesmai, kas arī ir kaut kāda veca, bet tad es viņu iekļautu dziesmā tā, nu, ka tas ir tā respectable. Es nezinu, manā skatījumā tas būtu, teiksim, man ir rekur pants piedziedājums un rekur dziesmai vidusdaļā es ieliku mazu gabaliņu noskan, zini, tā dziesmiņa. Un tad es turpinu savu. Bet tā, ka es uzrakstītu pa virsu tai pašai dziesmai kaut kādu savu versiju, es laikam īsti tā negribētu darīt. Jo man kaut kā liekas, ka... Es nezinu, kāpēc man vienmēr tāpat, ja es atklāju arī, teiksim, ka man patīk kāda dziesma, un viņai ir izrādās vēl vecāka oriģinālā versija, es beigās to vecāko pirmo oriģinālo versiju arī klausīšos.
un man tā vairs nepatiks īsti. Mm-hmm. Tā ir vairāk kārtīs. Tā, nu vērojot, kāpēc viņas tiek taisītas, piemēram, kluba tajā dzīvē, ja, kur es spēlēju, es redzu, ka tomēr tai publikai ir kaut kā... veida varbūt. Jā, jā, nu viņi kaut ko atpazīst, no forši, tas tā kā... O, jaunatne redz, kur arī tikt izmanto mūsu jaunības dziesmas, ir tā, varbūt tas ir tas moments, jā. Bet es nezinu, tad jau labāk tā kā mums tagad arī uzaicina īsto tranzītu, nekas, ka viņi ir vecāki jau palikuši, bet viņi paši atnāk nodzied, nu. Bet tas arī kaut kādā veidā, nu, tur pie dzīvības to dziesmu. Arī, protams. Cik jau ir pagājis laiks kopš tavas pirmās tās dziesmas, varbūt tā? 19. Gadā viņa tika izdota. Nu, pieci jā, gadi? Jā, pieci gadi ir pagājuši. Paies vēl pieci, tas jau būs baigi lielais cikls. Nu, redzi, tu... mazais princis jau dzied savā versijā. Tas ir cover versija, jā. Cover versijas ir bišķi savādāk nekā, kad uzstājas... Nu, aranžītā tā cita, jā. Jā. Vai paņemt kaut kādu to fragmentiņu. Vai tu atbalstītu un tu vēlētos, lai tavu, nu, tā kā atdzīvinātu to tavējo dziesmu? Vai tu pati pat taisīt, zin kā, ir daži mūziķi, kas taisa to pašu dziesmu, tikai jā, pats tu izdodi? Nu, atkarībā... Kāds būs feelings pēc 5 gadiem, jā? Kā tu viņu uztaisi, vai pār, ja tu uztaisi labāk? Mm-hmm. Jā. Ja tu uztaisi tā, ka tur jāsaviebjās, tad laikam nevisai, zin kā. Tātad, nu, tu ļoti... akceptē, jā, bet jau ir forši, jā. Ka tev patīk tavai gaumē. Nē, protams, nu, tā kā tāds ir, un parasti jau arī šīs lietas kārto diezgan oficiāli īstenībā, un tā kā, ja man nepatīk, man liekas, es nepiekrīstu, zin kā. Jo no vienas puses jau tas arī ir tā kā tavu dziesmu un tavu vārdu izmanto tajā brīdī, bet ja tas ir kaut kas sliktāks, tas var arī ietekmēt, nu, tā kā mani kaut kādā ziņā, vai ne? It kā nē, bet jā. Bet, jā, man, es nezinu, nu, ir bijuši arī dīdžeji, kur ir uztaisījuši man to pašu, es varu būt tā, kaut kā dzentās versijas esmu dzirdējusi. Esi dzirdējusi. Jā, un ir kaut kādas dažas versijas, kuras vienkārši man reāli pēc vispār. Bet viņi nesaskaņo, ja tas ir tīri. Nē, nu tas ir, protams, vienkārši mutičāks fails no YouTube. No YouTube MP3 konverters, zinu, vienkārši viņš tur pats ir mājās kaut ko. Es tūlīt to pašu darīšu, nu, gribētu tavu versiju pastīties, kā tev izklausīties, bet es to daru palīdzību, kādas ir mūsdienās, ka to ātri platformās vari to vokālu dabūt ārā, viņš, protams, jā. Nebūs tik kvalitatīvs vai kā, bet tādā tagad... seta laikā, ot, piemēram, jā. Es klubiņā spēlēju un ieraugu tevi, un tagad tev gribu pārsteigt, jā? Tāpēc gribētu redzēt tavu reakciju, tūlīt uzvārīsim vienu šādu te hitu, un tu vienkārši, nu, jā, pateiks, vai tev patika vai nepatika. Nē, cilvēkam ir laba gauma, viņam labi sanāk, man liekas, ir cool. Vispār man patīk eksperimenti, kāpēc nē? Es tūlīt tās te pārbaudīšu, vai man bet ir cilvēki vienkārši, kur gribat, viņiem īsti nesanāk. Un tad nav labi īsti. Es varu būt tā, ir pirms 5 gadiem iznākusi. Es zinu, ka daudz jau ir ņēmuši viņu un kaut ko centušies. Es tev gribu arī savu versiju. Pieņemsim, ka nu, tu viņu šogad izlaisti. Ja? Un šogad Grammy balvu, piemēram, ieguva dziedātāja Taila, kas ir izpildījusi tādu Water. Un ļoti modē nāk šis te... Amapiano, afro beats, jā, tā kā viņš izklausītos, ja tu pasteiktos, vai tev būtu saveduši kopā ar tiem producentiem, pamēģināsim noklausīties, kā tas izklausītos. Bāc, ja? Tā būtu laima, ja man vispār būtu kāda dziesma kopā ar Bob Marley. Starp citu, viņa filma tagad rāda kīno. Jā, ir, viss. Tā, labi, mēģināsim, es to šodien tikai saliku kopā, pamēģināsim saucamo mashup uztaisīt, jā? No, šī ir ļoti labi dziesma. Ievadiņš. Es varu būt tā, kurā nākat tev skumji, pārgājis negājis, kas mīlēnās man. Bet šis tādēl tāds atšķirts, bet tu pēc kopumā. Gaidām piedziedājam. Es varu būt tā, kura sajauks tev prātu. Es varu būt tā, kurai nav nekas svēts. Es varu būt tā, kura Es varu, jā, bet es baidījos tavu balsi, nu, mainīt to tonalitāti. Vajadzēja.
Man negribējās. Būt labāk. Es citiem mainīs, jā, citiem viesiem, un tad viņiem patīk, citiem nepatīk, bet tāpēc es tādu vienkāršo versiju. Man liekas, uztaisīt. Ja būtu tā kā, zini, sapičotas tonalitātes savā starpā vienā, tad man liekas, izklausītos ļoti pat interesanti. Tā kā ir būtu smuka versija, bet tā kā man kā dziedātājiem es nevaru izturēt, ja neskan tā kā, zini. Nu, mēs varam tā kā noeksperimentēt. Tu var dzīvajā dziedāt. Jā, bet nu, jau skan labāk. Nav tik tā kā... Vispār, es saku, man traucēja tā burunduku pieskaņa. Jā, ja nebūtu vai ne tā kā, ka viņš pārveido balsi, jā, ne, man liekas, būtu forši. Būtu tā jau tembrs nemainās, bet nu jā, tas aiziet. Tāpēc citiem piestāv, citiem nē, bet nu šādu te... Vispār mēs parādījām tajai cilvēkiem, kā nopičot balsi. Jā. Trisha Chipmunk version. Pastāst lūdzu par saviem kaut kādiem nākotnes tuvākiem. Tev varēs kaut kur satikt vai kaut kāds projekts vai kaut kāds šovs vai albums. Jā, ir īstenībā... Nu, pastāst, kas notiek tevī. Es teiktu tā, ka man baigais prieks ir par to, ka šis jaunais gads iesākās vispār. Nebija sajūta, ka beidzās iepriekšējais un uzreiz vienkārši, kā bija jaunais gads, tā viņš arī aizgāja tāpat. Visus priekš. Jā, tuvākajā nedēļā, iespējams, vai pusotrā vai divās, no manis gaidiet jaunu dziesmu, par ko man ir ārkārtīgi milzīgs arī prieks tiešām. Un man tagad tā grūti ir īstenībā tagad saprast, jo redziet, ja tagad mēs esam martā jau. Nezinu, drīz jau vasara, visi festivāli, gan jau tev arī ir kaut kur jau atzīmēts kalendārā. Kaut kas ir, kaut kas nav, un zin, baigi grūti tā ir tagad tev tā pateikt, tāpēc, ka ir vēl aizvien kaut kāds tas ČP moments tomēr, kas laikam izveidojās vēl aizvien pēc pandēmijas, ka ir citi cilvēki, kas uzrīko pasākumu, un var gadīties, ka viņš pēkšņi arī atceļas, nezinām, iemeslu dēļ, bet atvērsim labāk to kalendāru. Kā tu ikdienu pavadi? Tu visu laiku tur par mūzikas studijās vai tu arī nu, to tambo radāt izdaucēji? Tagad ir tā, ka tiešām man vēl ir bakalaurs, tu un pabeigšu augstskolu principā. Kādā specialitātē? Biznesa psiholoģija, jā. Un paralēli tam, jā, studijā rakstu jaunas gabalus, ir arī tāda gabala, kuras rakstu pati mājās, un tad braucu, piemēram, uz studiju pie producentu, un mēs to dziesmu pabeidzam. Bet viennozīmīgi ir plāns arī par albumiņu, nezinu par lielu vai mazu, bet gribas kaut kādu nokomplektēt ar domu, lai ir jauns lērumiņš ar dziesmām, ko var tad arī atkal izpildīt savos koncertos, lai bišķiņ nomainas kaut kas uz arī jaunu, jo labs laiciņš ir pagājis, un nu jā, pa lielam Marts, nu, viss, kas ir pēc šīs intervijas datuma, pa lielam jau viss vairāk martā nekāda plāna nav, viss bija pirms tam. Tā kā jauna tā kā sērija droši vien tuvāk tajai vasarai. Un viss pārējais jau būs, jā, vairāk tomēr uz to vasaru festivālu laiks, vairāk tad arī koncerti tieši ārā. Jā. Ir kaut kāda jau tāds, nu, vīzija, nu, tavs... augstākais punkts priekš Latvijas. Šeit visi runā un tagad arī diezgan daudz mūziķi piepilda, ka tik daudz gadu pagājis tā arēna, jā, tāds tā kā, nu, ko vēl vairāk, vai tur Daugavas stadions, vai kur tur vēl bija Mešparks, jā. Ir kaut kāds arī tev tāda vīzija, ka kaut kādiem pēc kaut kādu laika posmu, ko tu gribētu? Vai tev pilnīgi otrādi tu gribētu tur, nezinu, kaut kādā laukumā, ko neviens nav iedomājies, tur lidostā sagā, sasaukt visu? Jā, grūti tā ir īstenībā atbildēt uz šādu jautājumu. Protams, ka ir tie sapņi un ir mērķi arī uz kaut ko tiešām tādu lielu un gribas savu solo koncertu noteikti īstenot, kur un kā. Man ir grūti atbildēt, jo man liekas, tad, kad, piemēram, nonāc pie tādas plānošanas, tad to arī sāc domāt un mēģina sajust, kur tu to varētu reāli darīt. Sēžot šajā brīdī vēl un spekulēju, un man ir grūti tā iedomāties, jo nu, tas ir pilnīgs kaut kāds randoms. Tad, zini, tur baigi saiet grīstē viss arī beigās. Tad, man liekas, ka tajā brīdī, kad tu reāli arī sēdi un to visu plāno, tad tu arī ieplāno, kur tu to darīsi. Bet jā, noteikti gribētos kādu pilnmetrāžu albumu izdot, jo man ir sapnis arī, ka varētu kāds nopirkt, teiksim, plati
un plašatskaņotāji atskaņot dziesmas, tas, jo man liekas, tas ir kolosāli. Jā, mēs iepriekšējā epizodē tieši ar Normu un Pauniņu par rulēm, pa platēm, ka viņas nāk atkal atpakaļ. Jā, un, jā, man liekas, tas ir ļoti skaisti, jo es vēl īstenībā ļoti daudz ko, kā pirmā gada bērns pieredzēju tieši no tiem vēl 90. Es vēl staigāju ar disketi un CD mapi un klausījos ar austiņām. Jā. Man bija Sony, tas, jā, jā. Sony Walkman, jā. Jā. Un tāpat man bija maģis, kurā es liku kasetes, un tad jātina atpakaļ citreiz bija. Izgāja tam vēl cauri paspēju, pēdējā vilcienā ies. Jā, bet man ļoti, ļoti tiešām tas patika, tas tāpat kā arī man ļoti patīk bilžu albumi, bet kas ir taustām, man patīk veidot tāda veida albumus. Tad, kad tos dod, tad saprot, ka jāiet prom. Tagad tā nevar viesiem pateikt. Tev grib man Instagram pastīties, viņi jau redz. Agrāk, nu nāc ar albumiņu, nu būs garlaicīgi. Tā ir kaut kāds tāds sentiments, jā, kas man ļoti, ļoti patīk. Man patīk kaut kas, ko tu var paņemt rokās. Nu tā, tiešām, piemēram, redz, kur mans albums nākotnes, jā, es gribētu, lai viņu var paņemt rokās. Un, ja kādam arī sagribas viņu ielikt mājās savu sekcijā, man liekas, tas ir kolosāli, jo es esmu visu dzīvi krājusi arī mūzikas albumus un man aizbraucot pie vecākiem vēl aizvien ir vesela milzīga atvilkne, kuru jau knapi var aizvērt, un pilna ar visādiem mākslinieku CD mākslinieku, gan kas man patīk, gan maniem vecākiem, jo mans tētis savā laikā jaunībā, viņš arī bija DJs, līdz ar to arī viņam patīk, ir paticis krāt to mūziku, un kaut kā mums tas ir ļoti tāds kopīgs arī brīdis, ka mēs citreiz sēžam mājās un kādu disku uzliekam. Un tad mēs tur uzliekam kaut ko, un tad viss priecīgi. Jā, tas ir kaut kas tāds, tajā ir kaut kas īpašs. Nu, īpaši bija man šīta diena, kad tu atnāci, ka jā, es tev klātienē iepazinu, un forši mēs tu pa to mūziku parunājām. Un no savas puses atkal ieteikšu, lai tev izdodās tie muzikālie paldies, sasniegumi lielāki, mazāki, bet nu, tu esi sev skaļi pieteikusi Latvijas. Es strādāju, kā viņi varētu nosaukt, jā, un tā kā vēl tev veiksmi turpmākai. Yes, paldies, paldies, paldies visiem par atbalstu. Savukārt skatītājus atkal aicināšu ievērtēt jau nākamo epizodu, kas tapus sadarbībā ar Hesburger, kas atzīmē 20 gadu jubileju. Neaizmirst arī ielādēt aplikāciju. Tiekamies citreiz!